Re, viss ēters ir te! Studējošie valsts finansētajās budžeta vietās 2020. 2021. Gadā mācību gadā saņēma tātad divreiz lielāku stipendiju nekā iepriekš. Līdz šim tā bija 17 gadus gandrīz nemainīga ap 100 eiro mēnesī, bet aizvadītajā mācību gadā tā tika dubultot, sasniedzot 200 eiro mēnesī. Reģistrācija studijām drīz beigsies un jaunais mācību gads strauji tuvojas, taču studējošajiem skaidrības par stipendijas apmēru nav. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas studentu apvienības vadītāju Kristoferu Zēļu. Labrīt! Labrīt! Jā, mēs jau minējām, tātad 200 eiro mēnesī bija šī stipendija, ko saņēma studējošie aizvadītajā mācību gadā. Cik daudz to kopumā saņēma no studējošajiem? To saņēma 5% no pilna laika klātienes valsts finansētajās studiju vietās studējošajiem. Un tas jau ir viens no mazākajiem stipendiju saņēmēju apjomiem, kas mums ir Eiropā, jo, ja mēs paskatāmies uz ziemeļvalstīm, tad tur šīs stipendijas saņem vismaz 50% pilna laika studējuši. Tātad tur ir vismaz puse, nu, teiksim, tuvākajos kaimiņu valstīs arī Baltijā, jā, līdzīgi. Baltijā ir līdzīgāka situācija kā mums, bet ja mēs tiecamies uz ziemeļvalstīm un skatāmies uz šo te, kā mēs atbalstam izcilniekus un citādi stimulējam, motivējam studējošos, tad tur ir vismaz puse saņem, jā. Labi, nu tātad 5% saņem šo stipendiju, kas ko dar pārējie, nu, loģisks jautājums varētu būt. Strādā, piepelnās, kur, kādās nozarēs, kā tas notiek? Jā, tātad mums ir pēc pēdējiem datiem 81% studējošo strādā, lai izdzīvotu, kas ir viens no augstākajiem rādītājiem Eiropā. Un viņi visbiežāk nestrādā savā nozarē. Tad aptuveni puse no šiem studējošajiem strādā citās nozarēs, kā mēs zinām, apkalpojošais sektors, kas arī Covid laikā ir diezgan smagi cietis, turisms un tam līdzīgi. Tad 81% strādā, bet vai studenti strādā pilnas lodes? Kā ir Latvijā? Cik daudz stundu strādā mūsu studenti? Vidēji tās ir 31 stunda nedēļā, un ja mēs paskatāmies, cik tad attiecīgi var veltīt laika mācībām, tad šis te ir daudz mazāks cipars. Bet vai stipendija nevis 100, bet 200 eiro atrisina šo problēmu? Tad šobrīd ar 100 eiro stipendiju, aptuveni 100 eiro stipendiju, studējošais knapi var atļauties nomaksāt dienesta viesnīcu. Tādēļ tas ir tomēr šie 200 eiro ir atslogojums viņam no tās finansiālās puses, ka tad viņam ir mazāk jāpavada laiks darbā strādājot, vai arī viņš var strādāt šajā izvēlētajā nozarē. Kādas stipendijas apmēras ir, nu, piemēram, mūsu kaimiņu valstīs Lietuvā, Igaunijā? Būs man šobrīd izskrituši cipari, diemžēl, noprātī. Bet tie ir lielāki nekā 200 eiro, vai tie ir apmēram kaut kas līdzīgs? Nu, neprecīzi nesaucot, nu, kāda tā situācija? Nu, mums ir ļoti līdzīgs. Ļoti līdzīgs, jā. Labi, šis jautājums tātad šobrīd ir aktuāls, protams, studējošiem. 1. septembris nav aiz kalniem. Ko šobrīd saka Izglītības un zinātnes ministrija saistībā ar šo? Izglītības zinātnes ministrija ir iekļāvusi šo te kā budžeta prioritāti nākamajam gadam, un tātad tā ir 10. vieta, tādēļ tie ir diskutābli, cik tālu tas varētu tālāk nonākt. Un ja pat tas nonāk, šeit ir tāds rops starp rudeni, jo rudens semestrs mums sāks septembrī, bet nākamā gada budžets janvārī. Un tad mums ir jāmēģina arī uz šo rudeni panākt šīs stipendijas. Vai ir kādas aplēses par finansējumu apjomu, cik ir nepieciešams? Cik liela summa vajadzīga? Tie ir 5 miljoni gada aptuveni, un uz rudens semestrī tie būtu nemaldos 2,1 miljonus. Cik liels ir cerības, ka izdosies šo finansējumu iegūt? Mēs ceram uz valdības atbalstu šajā, jo COVID-19 ārkārtējā situācija iespējams ir beigusies, uz kuru ir piešķirts šis atbalsts bijis, bet nu, pandēmijas sekas vēl joprojām ir jūtamas un jau īpaši studējošajiem. Kad būtu tas pēdējais brīdis, kad jums kā studentu pārstāvim vajadzētu zināt, ka būs, lai tā skaidrība ir? Mēs esam līdz pēdējiem, bet augusta vidus, manuprāt, ir pēdējais, kad šis lēmums būtu jāpieņem par stipendiju saglabāšanu 200 eiro apmērā mēnesī.